Karstākā diena ne tikai šajā vasarā, bet arī vismaz pēdējo 8 gadu laikā. Turklāt vērojams liels gaisa mitrums, kas karstumu padara grūtāk pārdzīvojamu. Sutoņi veicina arī spēcīgu negaisu veidošanos, tāpēc tuvākajās dienās jāievēro īpaša piesardzība. Gan tuvojoties negaisam, gan dienas svelmainajā daļā uzturoties ārā. Kolēģis Toms Bricis apkopoja šīs dienas karstuma rekordus un gatavs stāstīt vairāk. Viņš mums pievienojas studijā. Vārds tev, Tom. Paldies, Laura. Labvakar, skatītāji. Šodien dienas vidu uzņemtajā satelīta attēlā redzams, ka debesis virs Latvijas bija tikpat kā skaidrs. Pie mums atradās karstā gaisa masa virs Baltijas jūras, augstā atmosfēras fronta ar lietus mākoņiem un tālāk uz Zviedriju. Tur jau šodien temperatūra bija tikai ap 20 grādiem. Bet pie mums tātad augstākā temperatūra tika sasniegta Bauskā, kur tā paaugstinājās līdz 34,4 grādiem, sasniedzot šī gada vasaras karstuma rekordu, arī karstākais 16. augusts meteoroloģisko novērojumu vēsturē. Un karstums bija tikpat kā visā Latvijā. Rīgā gaisa temperatūra paaugstinājās līdz 32,1 grādam. Virs 30 grādu atzīmes temperatūra arī citviet Vidzemē, Latgalē, Zemgalē un Kurzemes vidienē. Arī Liepājā 29 grādu, lai gan uz vakar pusi vējš iegriezās no jūras un tur temperatūra pazeminājās, bet Ziemeļkurzemē gan karstumu nejuta. Ventspilī šodien temperatūra sasniedz 23,7, Kolkā 24,2 grādus. Bet vēl Bauskas karstuma rekords iespaidīgs, un šis karstums mums grūtāk pārdzīvojums, jo šī diena bija Latvijā karstākā pēdējo 8 gadu laikā. Un šeit grafikā mēs redzam iepriekšējo gadu maksimālo temperatūru katrā gadā, kāda Latvijā bijusi. Un, lai gan atšķirības ir nelielas, pietuvinot var redzēt, ka šīs dienas 34,4 grādi ir augstākā atzīme kopš 2015. Gada, kad Piedrujā Latgales dienvidu austrumos tika fiksēta 35,1 grāds, tomēr tie mērījumi apšaubām, jo Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs pēc tam beidza veikt mērījumus šajā meteostacijā gaisa temperatūrai, jo novietojums bija tāds, ka mērījumi nebija korekti. Savukrāt vēl iepriekš karstākā diena 2014. Gadā, kad uzstādīts nacionālais absolūtās maksimālās temperatūras rekords Latvijā toreiz 4. augustā Ventspilī bija 37,8 grādi. Un lielais karstums grūtāk pārciešams tādēļ, ka gaisa mitrums arī ir liels. Un turpmākajās dienās gan lielā gaisa mitruma dēļ, gan karstuma dēļ veidosies arī spēcīgi pērkona negaisa. Jau šovakar Talsu novadā dažviet Birusa lielgraudu krusa, un arī turpmākajās dienās citos reģionos lokāla negaisa ar stipru vēju, arī intensīvām lietusgāzēm un krusu gaidām. Tādēļ uzmanīgi sekojiet informācijai, un līdz ko debesis pamalē satumst un tuvojas negaisa, labāk patverties telpās. Laura?